Viņam esot jāvēl nevis veselība, bet gan jauna loma. Visvecākais teātri spēlējošais aktieris ir uz skatuves arī šovakar. Sagaidīja savu 90 gadu jubileju, Gunārs Placēns šodien devās uz savu Dailes teātri, lai piedalītos uzvedumā ērtas dzīvošanas mirklīši. Arī pats jubilārs mums daudzus gadus sagādājis ērtus skatīšanās mirklīšus. Tos atcerējās un ar Gunāru Placēnu šodien teātrī tikās Andrejs Valmārs. Dienas mēģinājums beidzies. Labi izskatāmies. Jūs ar labi. Vai mēs uz tu vai uz jūs? Kā dzīvē uz tu? Jā. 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 Deduktīvās metodas meistara Šerloka Holmsa viedie vārdi doktoram Watsonam par šo vakaru. Un man ir dibināti iemesli domāt, ka šis gadījums ir pienācis tieši šovakar. Atzīšos, mana zinkārība ir sakārpināta. Lai zinkārību apmierinātu, doktors Watsons devās uz Dailes teātri. Šo teātri viņš zina no 1982. Gada izrādes. Doktori, jūtieties šeit atkal kā mājās. Te viņš pārtaisījās par Žani Vieplu. Jā, jā, tas ir tas pats Žanis Vieplis, viņa kompanjons Hugo Dieks no Latvijas televīzijas uzvaduma Hugo Dieks brauc uz bambaļiem. Žanis Vieplis, impresārio, bungu virtuzaurs, altabass. Te vietā ir abu veiklo vīru dziesma par skaisto jaunību. Zem kuplas ievas sēžam, dar ausim odis līdz, un runājam par darbu, līdz atkal zis ir rīts. Gunārs Placēns dzimis dziļi laukos, Sausnējas pagastā, mācījies gan Vestienas lauksaimniecības un lopkopības skolā, gan Vecbebru biškopības un dārzkopības tehnikumā. 1951. Gadā beidzis Valsts teātra institūtu. No tā paša gada Dailes teātrī. Šā teātra mūžīgais šveiks. Padrīgs ziņoja, ka es arī reiz atvedu mājās vien jaunu kundzi. Un man kalponi pienes mūsu kafē pie gultas taistai brīdī, kad mēs jauki amzējāmies. Kalponi pārbijas, nolēja man visu muguru ar kafeju un vēl iesaucās, Dievs palīdz! Nē, kungi, es tekāt tā nedarīšu. Bet daudz lomas man bija skaists lomas. Nu, kaut vai Latvijas teātra tēvs Ādolfs Valunāns. Novēlēt viņam vaigot nevis veselību, bet jaunu lomu. Jā, tas būtu vēlams, jo man tāds sajūta ir, kad es vēl šo to varētu. Nu, ko tad es sēdēšu visu ziemu uz gultas malas un kaut ko gaidīšu? To brīdi liktenīgo, to nepatīkamo, fakts sakot. Gunār, kaut kur arī vienā intervijā tu esi teicis, ka to gribi uz skatuvu sagaidīt 100 gadu jubileju. Jā, man dzīvot un dzīvi patīk vēl līdz šim. Jā, tas ir fakts. Gunār, nesen viens no mums esot nolicis auto vadītāja tiesības. Pazaudējis, tad nolicis un stūrē tālāk. Kurš no mums tas ir? Nu, es nemācēšu uzreiz arī pateikt. Man liekas, ka viens no mums abiem tas varētu būt es. Jā, jā. Tā es izmācījos visu to ceļu, to satiksmes noteikumu grāmatiņu no galvas. Te mūs pātrauca! Steidzamies, lidojam, zāle gaida, jūs ģērbieties ātri, es pa to laiku jūs pieteikšu, ģērbieties ātri. Un 90-gadīgais Gunārs Placēns devās pārģērbties, lai spēlētu izrādē ērtas dzīvošanas mirklīši. Šerloks Holms tādam notikumam par godu ierosināja. Un vēl es domāju, ka mēs esam pelnījuši vēl pa glāzītei brindījā. Andrejs Valmārs, Krišānis Leitis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.